gana. Tā iekšā ir. Laiks. Ai, laiks jau ir. Pagaļ es tik izdzeršu malku ūdens. Nu, kafijas baigi pēc tam gribas tīra ūdens izdzert. Ja daudz jādziet, tad vienmēr jābūt slāpjai balsenei, lai skaņa laba būtu. Parasti palīdz priestram apģirbties, piekalpotājs Staņislavkungs, bet man viens draugs no Krievijas priestars, viņš man stāstīja, ka Maskavā arhibiskaps katoļu aizliedza tiem, kuri jaunāki par 70 gadiem piepalīdzēt apģirbties pie mises, jo visi veseli. Un tas tādu māca tādu, nu, pazemību, ja pašam to tas jādara, nevis tā kā, ziniet, tā kā kareli, to, nu, svētku drānās, it kā būtu jāietērt. Nu, šo es ļauju, jā, lai jā. Tu neizmuguris piekartu. Ir labi? Labi, tad. Viņa tad jums attaisīs un parādīs, viņa parādīs, mēs jums, lai tu varētu mūsu. Jā. Es atsazīstu visvarīgajiem divam un jums, broļi un mosas, ka es daudzi esmu grākojis ar dūmom, vordim, darbim un nolaidību. Mune vaine, mune vaine, mune visu lieloko vaine. Šodien nāk ir bērni. Es grāks, pirmajā grāks. Kā jūs vispār redzat šo jauno cilvēku iesvērstu? Jā, redzi, tur jau ir tas humors, ka ticība jau ir tā lieta, kuru nevar iemācīt. Kaut kādā veidā mēs bērniem mācam runāt, mēs viņam mācam labi uzvesties, jā, nu, ģimenēs, jā. Mēs mācam, bet tomēr daudz spēcīgāk darbojas tad, kad tu rādi un kad tā audzināšana notiek dabiski, jā, ka tu vienkārši, ka tas ir jūsu dzīves sastāvdaļa, piemēram, ģimenes. Visas ģimenes dzīves sastāvdaļa ir ticības praktizēšana, bet jā, kad jāmaca bērni, kuru ģimenes ticība netiek praktizēta, tad tas ir tāds, tad tur ir liela ticība, taisnu, liela paļāvība uz Dievu, kad, nu, tu dosi to sēklu, jā. Viņu tā kā iedesti, viņu varbūt tur parādīsies virs zemes, jā, virs tās dvēseles grunts. Jā, bet varbūt tā sēkla paliks līdz kādam laikam, jā, jo tik daudz dzirdēts to stāstu, ka bērnība bija mācīti ticībai, jā, pēc tam viss pazuda, jā, līdz zināmam laikam. Taisnu, līdz kaut kādai drāmai bieži arī, līdz kaut kādai tādai situācijai, kad dzīve piespiež. Ir krīze cilvēkam dzīvē, un tad viņš nokļūst pie Dieva. Daudziem krīze taisni plus par otrādu pagriezina punktu, kad viņi pārstāja ticēt visam, jā. Un dzīve tā piespiež, ka, nu, kā es varu ticēt uz Kristus augšām celšanas, ka man lūk tāda dzīve, kāda viņa ir, jā. Kā es ciešu, ka man apkārt cilvēki cieš, nekas nemainās un viss ir tik slikti, kā es varu tam ticēt. Un tad pilnīgi atmirst, jā, tā vēlēšanas, jā, ticēt. Bieži krīze kļūst par tādu instrumentu, par tādu, jā, tādu Dieva tvērienu, manuprāt, jā, cilvēka dzīvē, kad nu, viņš ir aicināts, jā, bet, nu, pārkāp to cerības slieksni. Cilvēks sadzirt vārdu, kuram ietic par Dievu, un notiek viņa satikšanas pašā ar šo garīgo klātbūtni ar Dievu. Un jā, un tad nakticība, jā, ka, tad viņš cilvēks atmostas. Tevs tavās rokās es atdodu savu garu. Kā jums notika šī satikšanā? Mans dzīves tas jau ir tāds, ka dzīvoju pilnīgi cita vide.
līdz nesenam laikam. Nu, ir tikai 9. Gads, kad dzīvoju Latvijā, jo pirms 9 gadiem atgriezos Latvijā no Krievijas, kur arī uzaugu. Bet savas vasaras brīvlaikus pavadīju Latvijā. Un, jā, vecmama lūdzas katru dienu, arī dažreiz ņēma mani uz baznīcu. Bet interesants ir tas, ka nebija kā bērns mācīts ticības lietās. Es aizguju uz Aglonu, mēs tur netālu dzīvojam. Un tas bija liels pārdzīvojums, tas sveicums uz Aglonu. Tas ir tāds lielais ticības wow bijis. Ja? Tas nebija, man tas nebija banalizētas lietas. Ja? Man tas nebija ikdienība. Ja? Tas, es ieraudzīju kaut citu, pilnīgi citu pasauli, citu veidu. Un tas tā ļoti bija iegaršojies. Ja? Bet, kad es aizbraucu uz Krieviju, tur nebija mums ne draudzes, mēs pat nezinājām, kur ir tur draudze ir, ja, jo tikai neliela kopiena katoļu ir bijusi. Bet, kad mums tur jautāja, jūs neesat pareisticīgi, jūs neesat arī budisti, tur daudz budistu bija, kas jūs tādi esat vispār, jūs katoļa, kas tie tādi ir, vai tie vispār ir kristieši, tādi jautājumi nebija retums. Es bieži atceros, ka tā mēģināja tā, nu, tā kā nērtuma sajūtu, tā jūtot sevi, ka attaisnoties, nu, mēs esam poļu izcelsmes. Tad pa to laiku atradām draudzi, tur draudzi tikas dzīvokli. Lai nonāktu uz Svedenes misiju, vajadzēja 2 stundas pavadīt ceļa, mainīt 3 transporta veidus. Ja. Bet tur tāda mazā draudzīte, tikai 30 cilvēki. Un es varu ļoti labi, ka paņēmu grāmatu Jāņa Pavila 2. Tur bija tādi vārdi, ka ticību nevar attaisnot ar tautisko piederību, jo ticība vienmēr ir cilvēka personīga izvēle. Un tas man bija tik milzīgs izaicinājums, tik liela revolūcija notika mana prāta, ka es biju apņēmies vairs nekad netaisnot savu ticību, bet sapratu, ka tam jānāk no, ka tā ir manis paša izvēle. Cik jums toreiz bija gadu? 14. 14. Un tagad jums ir cik? 27. Es pabeidzot skolu, izjūtu arī šo lielu vēlēšanu atgriezties pie saknēm un atbraucu uz Latviju dzīvot. Bet kaut kā mani tā vilka atgriezties pie tā, kas ir manējais, ja, jo tur vienmēr mēs dzīvojam ar sajūtu, kā nu, bijam sveši tur, bijam iebraucēji. Ja. Tā kā atrast savas mājas, savas tēva mājas, un kaut kādā ziņā arī šeit, atbraucot uz Latviju, es arī ticības ziņā atgriezu uz tēva mājas, jo šeit, es atceros, es saku studēt Rēzeknē, un man tas arī bija, ak jā, es dzīvoju Krievijā, man 2 stundas bija vajadzīgas, lai brauktu uz misiju, tas bija milzīgs upuris, arī finansiālā ziņā tas bija nepieciešams tur atlīcināt naudu, lai brauktu uz baznīcu, lai piedalīties svētajā misē. Un tur ir pilsēta, mazā provinces pilsēta, kur 2 baznīcas, un tur visur kāju varēja aiziet. Tad es tur katru dienu gāju uz baznīcu, ja, uz dievkalpojumu piedalīties. Tas bija man liels prieks, ja, mācījos latviešu valodu, vienlaicīgi latgaliešu valodu, iesaistījos folkloras kopā arī. Tas tā, es tā atzimu un atguvu to varbūt, ko nebiju saņemies iepriekš. Ja. Un tā veidojas tā identitāte. Kirie Ereison. Kristu klausamies, Dievs tavs no dabasim. Bet man pagaidām izklausās, ka šis ir stāsts par vienu cilvēku, kas nekad nav darījis blēņas. Daļai jā. Man nav bijis tāda posma, ka es tur būtu aizgais kaut kādos tādos neceļos, tādos, ka tur lūk, māte raudātu, tevs klusām sēdētu stūri. Tā nav bijis, bet izaicinājumi arī bija. Kad es atbraucu uz Latviju, man bija izvēle, kur sākt studēt. Vai no dzimtajā Rēzekne, kur dzīvoju, vai no sākt studijas Rīgā. Es sajūtu tik lielas briesmas, kādas mani gaidītu. Ja? Tik lielas lamatas, kas atceros, es apzinīgi teicu, ka nē, es negribu uz Rīgu. Labāk es palikšu tādā mazā
Olazīte, kādu es piedzīvu Rēzekni, kur arī jau draugi bija ticīgi, ja, kur mums bija arī lūkšana grupiņa nodibināta, kur arī bija tāds atbalsts no citiem, ja, un Rīgavis bija svešs, ja, un tad tur, ja, un tad es redzu to skaisto spožu dzīvi, kādu tur varētu, nu, sagaidīt ar atpastām rokām, bet kas pēc tam, tā jau tā. Baidojos pazaudēt šo savu augsto mērķi. Mēs patiešām varam lepoties, ka mūsu Latgale ir šī Itālijas arhitektūras pērle, Kraslavas Romas Katoļu svētā Ludvika baznīca. Šī viena no lielākajām altar freskam vispār mūsu Latvijā. Baznīca tika iesvētīta 1767. Gada, jeb kā mēs saucam konsekrēta, un varam teikt arī, ka freskas apmēram no šī gada. Bet kāda problēma, protams, no mitruma, no augstuma, šīs freskas sapelēja, un 19. Gadsimta beigas, tur neviens varbūt nedomāja par restaurāciju, tika pasūtīta šī glēzna, ko mēs redzam Jaņa Matejko rokudarbs, poļu slavena mākslinieka, un šī glēzna bija tieši altara centra, varam teikt, aizsadza šo fresku, un it kā problēma bija atrisināta. Un restaurācija sākas tikai 2003. Gadā. Šī freska atalot svētais Ludvikis, kurš dodas krusta karā un saņem biskapa svētību. Nu, mēs zinām, ka viņš bija Francijas karalis. Viņš patiešām var apvienot, gan bija ļoti labs ģimenes cilvēks, labs karalis, bet arī ļoti labs arī katolis. Vietām parādās ir aizkrāsotas cieti senie zīmējumi. Ziniet, jā, mēs varam apskatīt gan tādī, ka vainagi, no vienas puses, no otras, protams, tā kā es jau biju teicis apglezno no Itālija, protams, viņam šis ir raksturīgs stils, ja? Protams, tas viss gaida arī finansējumu un restaurāciju, un arī, protams, šeit darbu uz nezinu, 30, 40, 50 gadiem restaurātoram, varam teikt, ir ko darīt mūsu baznīca. Varam būt pateicīgi mūsu valsts kultūrkapitālam fondam un pieminekļu aizsardzības inspekcijai. Protams, viņi mums daudz palīdz, mēs rakstam projektus, viņi mums atbalst, lielākā daļa ir saņemta no mūsu valsts. Nu, ka baznīca tas ir tāds, nu, padzīvojuši cilvēku lieta. Tas priekšstats ir tāds izveidojis, un viņš ir diezgan stabils, manuprāt. No otras puses, vienmēr saku pateicoties, varbūt tieši tai paudze, ja vecākai paudze, mēs esam saglabājuši savu baznīcu, ka teiksim, viņas bija tas, kas gāja pretim, tad, kad baznīcas gribēja slēgt, tad, kad neļava varbūt bērnus arī lai vecāki vestu uz baznīcu, tieši varbūt tas vecās kundzes bija tās, kas mācīja tam bērnam ticības patiesības, un patiešām par to mēs būsim viņam pateicīgi. Ja, ka ticība, kā es jau teicu, tika saglabāta un nodota. Ja. Un, protams, arī problēma viena, par ko man arī sāp sirds, tieši saistīta ar mūsu ekonomisku situāciju, ka vienkārši jaunieši izbrauc. Ja, un īpaši runāt par Latgali, un jauniešu kā tādu ļoti maz. Ja, tā ne tāda ziņa, ka viņi pazaudējuši, teiksim, ticību Dievu un tā tālāk, vienkārši viņi izbrauc, ja, un viņu nav. Un tāpēc man prieks redzēt, tad, kad ir svētki, viņi, nezinu, kaut kur mācas Rīgā vai, nezinu, strādā kaut kur ārzemēs, viņi sabrauc uz savu dzimto pilsētu un tad viņi iet uz baznīcu. Ja. Tagad mēs redzam svētā Donata kapelu. Šis ir moceklis, kas nomirā 4. Gadsimta sākuma, kad bija šausmīgas vajāšanas Romas impērijas laikā. Jā, viņš nomira par savu ticību, un pateicoties grafiem Plateriem, šī mocekļa mirstīgas atliekas, jeb relikvijas, tika atvestas uz Krāslavu, un 18. Gadsimta beigas jau tika nodibināti svētā Donata svētki. Ļoti populāri svētki, kurus mēs svinam. Pirmā svētdiena pēc Pētera un Pāvila svētkiem nozīmē pirmā svētdiena pēc 29. Jūnija. Mēs svinam veselas trīs dienas arī šos svētkus, arī pievalkt cilvēkus no visas Latvijas un arī no ārzemēm. Protams, tas darbs notiek. Vienīgi es teicu, ka problēma, ka vienkārši to jauniešu nu masu, jā, bet ko mēs varam, to mēs daram, jā, un vai tur, nezinu, jauniešu koris vai teiksim, tie bērni un jaunieši piedalās euharistiskā procesijā, un, protams, cenšamies to visu izmantot, jā, runāt par manu
palīgu priesteri Rodionu, jā, kurš patiešām, jā, viņam šis ir dieva dotības, jā, dieva talanti, jā, kur spēlē kokli, jā, kurš arī ar to, arī es ceru, ka var piesaistīt jauniešus, un nesen viņš organizēja rekolekcijas Aglona, kur bija sabraukuši jaunieši, ne tika no Latgales, arī no visas Latvijas, tas arī dot tādu iespēju arī tiem jauniešiem pabūt kopā, palūkties un arī saprast, ka nu ne tikai teiksim, tā baznīca pieder veciem cilvēkiem, bet arī jauniešiem tur ir savā vietā. Vai jūs nepieļaujat, ka tur vajadzētu tomēr modernākas kaut kādas metodes? Jo mēs zinām, ka savu laiku, kas vēl bija Jāņa Pāvila otrā laikā, bija pat arī, es neatceros, diemžēl vārdu, tā svētā vārdu, kas atbild par internetu bija. Jā, par, nu, par... Arcangelis Gabriels bija, jā. Jā. Svētais tieši. Mēs izmantojam, ne, protams, ne, internets, un protams, tas viss arī dots. Nu, Dieva vajag tikai pareizi to izmantot, un skaidra bilde, nekāda ziņa, mēs nevaram pateikt, ka mēs to nevaram izmantot, un mums tikai jāturās pie tiem, teiksim, panīmieniem, kas bija raksturīgi 19. Gadsimta, jā. Protams, internets, ar to internetu, jā, piemēram, tas pats Facebooks, jā, kur jauniešus tu vari uzrunāt, tu vari stāstīt par ticības patiesībām, tu vari viņu aicināt uz lūkšanām, uz rekolekcijām un tā tālāk. Protams, tagad ir tāda dzīve, ka cilvēki daudz strāda, viņam jāpelna šī dieniški maize sev, ģimenei un patiešām ļoti aizņemts. Jā, viņš strāda, nezinu, 7 dienas nedēļa, no rīta līdz vakaram viņš pat aizmirst šo garīgu dimensiju, jā. Un es domāju, tas diemžēl, tas materiālais ir ņemies virsroku. Jā. Ko jūs varat darīt, lai to mainītu? Savā laikā Matei Terezei paprasīja, viņa teica, korespondenti, nu tik daudz jūs dariet. Bet vienalga ciešana slimības paliek pasaulē, jūs nevarat pasaulē mainīt. Un teica, tas ir tikai piliens jūra, bet viņa teica, zina, bet jūra ir lielāka tagad palikusi par vienu pilienu. Jā. Tā arī es varu patikt, mēs nekad pasauli visu nekad mēs nemainīsim. Skaidra bilde, mēs nebūsim ideāli. Bet ja mēs kaut drusciņu kaut ko mainītu, tas varbūt patiešām būs ļoti, ļoti vērtīgs darbs Dieva acīs. Priesturi mūziku jau ļoti daudz, jā. Daudz spieda bērni vietu uz mūzikas skolu. Kad es redzu vienu citu koklētāju šeit Latvijā, jā, viens vectētiņš mūsu lūkšanu grupā, viņš saka, viņa spēlēt, un tur tā visa istaba, kurā viņš dzīvoja, tā piepildījies, tā, zini, likas, kā visas sienas drebēja, tā vibrēja. Un tajā brīdī es teicu, es gribu to mācīties, es gribu to apgūt, jā, es gribu arī būt līdzīgs šiem vectētiem, kurš arī tā spēlē, kurš ar savam skaņam tā iepriecina, jo tieši man viss iekšā tā, nu, līksmē, kad es dzirdu koklas skaņas. Bet jūs izmantojat arī kādreiz divkalpojumu laikā koku? Kā divkalpojumu laikos jau, nu, ir tas baznīcas instruments, ir tas dzīvais balss instruments, jā, dzīvais arī ērģeles, jā, bet dievkalpojums jau var izmantot visus instrumentus, tos, kas, nu, tik netrauca dievkalpojumu, kas tu papildina un dara skaistāku. Mani sauc priesteris Rodions. Jūs, draugi, šodien atnācat uz pirmo grēksodzi, vai ne? Es tas esmu pati pirmā grēksodzi. Kas tu, ko jūs tur darīsiet? Jā, esmu. Apriekš kam? Lai cilvēks būtu tīrāks un spārstīvotu tālāk. Aiztaisīs taisīsiet prom ar tiem grēkiem, ja, kuri, ar kuriem atnācēt? A kur viņi paliks? Kur viņi? Vāznīca. Vāznīca. Ka grēks, ja ir tā kā piesiets, ja, redzat, man ir daudz kas piesiets, mezgliņi visādi. A grēku sūdze tie tiek tā kā pavelts Dievs, un grēki tiek atraisīti, ja, acieti nos no mums. Un ar ko jūs satiksieties grēksūdzes sakramenta pie bikts krēsla? Priesteris. Jā, priesteris tur būs, jā, vai no es, vai no prāves. A kas tur vēl būs? Skolotāji. Skolotāji? Nē, skolotāju mēs tā, lai viņi neko nedzird. Jā, a kur būs Dievs grēksūdzes sakramenta? Kur jūs viņu satiksiet? Tāds ir tāds joks tāds, kur priesterī mani ir Dievs. Grēks, kad es sēžu grēksudzes sakramenta krēsla. Jā, sirdi. Saka, viņš man būs šeit ausi, ar kuru es jūs klausīšos. Jo
ne jau es piedošu, ja, bet Dievs, kurš būs manī un kurš, kurš cer mani tā kā darbosies, ja, es tikai pa vidam būšu starp jums un Dievu. Un es, jo man ir dota šī vāra, Dieva vārda, jums atlaist tos grēkus. Un tā kā Jēzus jūs gaidīs grēkus uz sakramentā, viņam ļoti gribētos, lai jūs nebaidāties. Tā ir nedaudz tā kā ceļgalī šit rīts tā. Man sap, jo es tam. Ā, jā, grūti stāvēt uz ceļīšiem, vai ne? Tā ir, tā, jā, jā, jā. Citi vajag tādu spilventiņu palikt ceļgaliem, lai ir vieglāk. Kad mēs nāksim pie grēksūdzes, ir vajadzīgi, ka, ziniet, tāds vārds es jums iemācīšu. Uzticēšanās. Jūs dzirdiet tādu vārdu? Un es domāju, es varētu varbūt tagad pirms grēksūdzes tādus, ļoti tādu skaistu lūkšanu iemācīties. Kādas jūs jau lūkšanas protat? Tēvs mūsu vai ne? Kādas vēl? Jā. Jā. O, es ticu, tā ir visgarāka vai ne? A, es jums gribu iemācīt ļoti īsu lūkšanu. Tikai četri vārti. Jēzu, es uzticos Tev. Jēzu, es uzticos Tev. Jūs brokastojat no rītiem? Jā. Un pusdienas? Atdziedat tā, ka neiduši šodien bijāt? Mēs varam tā skaļāk dziedāt, tā drošāk. Jēzu, es uzticos Tev. Jē. Kā jūs prāt, tad sanāk labāk, ja šis te bērns, piemēram, tiek mācīts stingri reliģiozā ģimenē, viņam tiek spiests iet uz baznīcu? Vai arī tieši otrādi, ja ir nereliģioza vecāka, bet viņa audzina viņam augstas vērtības bez reliģijas pieskaņas? Manuprāt, grūti tā izpārināt šo jautājumu, jo katras ģimenes stāsts ir tik atšķirīgs. Es redzu Aglonas sveceļojumu, Aglona vienu ģimeni. Es gāju ar to ģimenes māti uz baznīcu un nāca viņu pusaudzis dēls no ezerē. Tikko izpildījis un tā māte, teiksim, Jānis, tā neatklāšu vārdiņš tā. Jāni, tu misē biji jau? Nē, es nebiju. Jau četri diena palika tikai divas misas Aglona. Kā tu iesi? Viņš tā sastringa teica, vakarā. bet tie tagad pusaudži, kuri es redzu viņus jau pēc šiem, tas bija pēc 4 gadiem, man tajā brīdī likas, ka tā ir fatāla kļūda. Kā tā var runāt, kā tā var it kā piespiest, kā tā var atskaitīšanas kaut kādu. Bet ar tā valoda kāda bija nepieciešama ar pusaudzi, manuprāt. Jo tagad es redzu to jaunakli, kurš jā, visās jauniešu aktivitātes pats piedalās. Kristīgais, jā, katoliskais, kurš kalpu spēlē gitāru. Un manuprāt, arī būs par ļoti labu katoļu ģimenes tēvu. Jā. Un dažreiz man tā pasaka, nu, tu dzīvo celibāte bez ģimenes, tu nesaproti ģimenes lietas, tu neesi tur izdarījis tādas lietas dzīve, tu arī nesapratīsi tos cilvēkus. Dažreiz, nu, jāsaka tā atklāti, nav arī jāizslimo visas slimības, lai tās ārstētu. Jā. Bet es jau arī nu, neuzmetos jā, par kaut kādu ideālu cilvēku. Es arī tāds pats vaiš ar savam kļūdam. Varbūt tas vairāk kaut kādu iekšē pasūdā, attiecības ar cilvēkiem, bet mēs jau neuzskatu sevi par kaut kādu pārāku. Jums ir jāziņo varas iestādēm, ja jums grēkslūdzē kāds paziņo arī par nu, tiešām smagu noziegumu? Es nevaru, tas būtu jau atklāšana, bet man tam cilvēka būtu jāliek. Jo tas jau ir tā, ka es nu, man jādzird jā, par kaut ko, bet tomēr pārēc tas līkums, ka rīcībai nekāda nebūtu jānāk pēc dzirdētā nekādai reakcijai. Tas tā, tu vienkārši esi liecinieks un nu, tas noslēpums ir tik saistošs. Kā jau ir bikts tēvā aizbildnis svētais Nepomucēns, kurš dzīvo Čehijā, jā, tur arī tās Čehijas zemes var redzēt to bikts tēvu, kuru taisni nomocīja, jā, ka viņš negribēja atklāt grēksūdzes noslēpumu. Tā konfidencialitāte ir pilnīgi savādāka nekā, piemēram, tās pašas profesionāļiem psihiatrijas jomu, kur viņam jāziņo, jā, kur viņam... Nu, tas arī atrunāts likumā, jā, tas, kas arī Latvijas krimināla likuma, kā taisni grēksūdzes noslēpums ir neaizskarams arī valsts priekšā. Tā
pēc valsts arī nevar to pieprasīt. Šādi jautājumi, manuprāt, saistās bieži ar to, ka uzskata, ka grēku sūdzi notiek un grēki tik piedoti, atlaisti, ja viens cilvēks atnāk un tos pasaka, jā. Bet grēku sūdzi ir pieci nosacījumi, kas ietver sevi gan nožēlu, gan vēlēšanos laboties, gan arī vēlēšanas laboties ir arī vēlēšanas saņemt taisnīgu tiesu par nodarītu, par izdarītu, jā, vai kaut kā to visu zaudējumu, kas ir nodarīts, atlīdzināt, jā. Un, nu, ja cilvēks to negrib, viņš domā, ka viņš atnāks, pateiks, jā, kur tā krustē, vai jā, ka viņa tur grēks vai kaut ko teikuši. Nē, nē, tas nedarbojas. Tas pat vairāk, jāsaka, ir grēks uz sakramenta zaimošana, tāda izsmiešana, tāda ļaunprātīga izmantošana, jā. Lasi viena jezuīta grāmatu, un tur bija tādi vārdi, ka paskaties uz tiem puišiem, kas uz ielas stūra dzer aliņu. Ko tu par viņiem domā? Vai tu domā, ka tie varētu būt nākamie svētie, nākamie apustuļi, baznīcas balsti? Mēs nekad nevienu cilvēku nevaram norakstīt. Ja nezinām, kur viņa satikšanās vieta, kur viņa aicinājuma stunda var notikt.